Rīgas Stradiņa Universitāte ir izveidojusi medicīnas izglītības tehnoloģiju centru, kas ir modernākais Baltijā un kurā medicīnas un veselības aprūpes programmu studenti apgūst zināšanas, iemaņas un prasmes darbam ar pacientu. Universitātes lepnums ir jaunajā kompleksā iekārtotais klīnisko prasmju apmācības centrs, kurā jaunākās simulāciju tehnoloģijas ļoti precīzi imitē dažādas ārstniecības situācijas, sākot ar vienkāršām manipulācijām un beidzot ar sarežģītām ķirurģiskām operācijām, arī dzemdību pieņemšanu. Topošajiem ārstiem tā ir lieliska iespēja attīstīt savas prasmes. Pacienta ārstēšana ir komandas darbs, tādēļ studentiem ir ļoti būtiski, piemēram, simulētā reanimācijā, iemācīties saskaņot rīcību, cīnoties par pacienta dzīvību. Studentiem tā ir iespēja attīstīt savu kompetenci un komunikācijas prasmi, bet mācību spēkiem novērtēt studentu pieņemto lēmumu pareizību un paveiktā rezultātu. Pacients elpo un sarunājas ar ārstu, viņam pātrinās sirds ritms, paaugstinās asinsspiediens, pacientam sāp un viņš zaudē samaņu. Go! Charging! Clear! Un tomēr tas ir tikai simulators, kas studentiem liek izdzīvot realitāti, jo mulāža funkcionē līdzīgi cilvēka ķermenim. Nenoliedzama priekšrocība apgūstot klīniskās prasmes ar simulatoriem ir iespēja saskaņā ar studiju grafiku modelēt dažādus klīniskos stāvokļus un medicīniski sarežģītas situācijas. Tas studentiem sniedz plašu pieredzi, kādu nav iespējams iegūt praktizējot slimnīcā. Ieguvēji būs pacienti, kuri varēs paļauties uz jauno ārstu, jo viņš ar līdzīgu situāciju būs saskāries jau iepriekš. Simulatori piedāvā arī saistošas mācību spēles, kas palīdz trenēt pirkstu un roku veiklību, kā arī attīstīt telpisko domāšanu, veicot smalkas manipulācijas virtuālā trīsdimensiju vidē. Šīs ir ļoti svarīgas profesionālās iemaņas, kas ārstam jāpilnveido visu turpmāko dzīvi. Zinātne, tehnoloģijas un pieredze ir vērtības, uz kurām balstīta medicīnas profesionāļu sagatavošana Rīgas Stradiņa Universitātē. Medicīnas izglītības tehnoloģiju centrs sniedz iespējas gan mediķiem, gan studentiem pilnveidot iemaņas un prasmes efektīvāk rūpēties par pacientu veselību, tādējādi apliecinot augsto medicīnas izglītības līmeni Latvijā.